18. februārī Daugavpils pilsētas domes sēdē deputāti skatīja jautājumus par vienreizējo piemaksu piešķiršanu vairākām pirmskolas izglītības iestāžu darbinieku grupām. Rezultātā bija nolemts, ka visi bērnu dārzu pedagogi, skolotāju palīgi auklas un medicīnas māsas saņems vienreizēju piemaksu par darbu COVID-19 apstākļos. Finansējums tiks piešķirts gan no valsts, gan no pašvaldības budžeta. Piemaksas apmērs ir 300 eiro par likmi, taču izglītības pārvalde uzsver, ka šajā summā ir iekļautas arī darba devēja valsts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas. Līdz ar to katrs darbinieks, kas strādā uz pilno likmi, tas ir 40 stundas nedēļā, uz rokām saņems summu, kas tiks aprēķināta no piemaksas bruto apmēra 242,74 eiro un būs atkarīga no aprēķinātajiem nodokļiem. Tāpēc, ka ir saņemts finansējums no valsts, piemaksas piešķiršanai pirmskolas izglītības iestāžu pedagogiem, skolotāju palīgiem un auklēm, kas strādā klātienē COVID-19 pandēmijas laikā. Valsts vadās no tā, ka ikdienā šie darbinieki kontaktējas ar lielu cilvēku skaitu un tāpēc ir pakļauti lielākajam saslimšanas riskam. Pašvaldība savukārt izvērtējot arī citu pirmskolas izglītības iestāžu darbinieku darbu un risku, nolēma piešķirt vienreizējo piemaksu arī pirmskolas izglītības iestāžu māsām. Līdzvērtīgi valsts piemaksai pedagogiem un pedagogu palīgiem arī 300 eiro uz likmi. Jo pašvaldība pilnīgi pamatoti uzskata, ka savu pienākumu pildīšanas laikā medicīnas māsas ir kontaktā ar visiem iestādes darbiniekiem, jo viņi ikdienā kontrolē higienas prasību izpildi, visā iestādē apmeklē grupas, ir saskarsmē ar grupu personālu, novēro darbā aizdošo darbinieku veselības stāvokli, veic epidemioloģisko ieteikumu un dezinfekcijas plānu izpildes uzraudzību un tā tālāk. Ja, un līdz ar to arī pašvaldība no saviem resursiem ir nolēmusi veikt šādas piemaksas. Kopumā piemaksu saņems vairāk nekā 750 pedagogi, 250 skolotāju palīgi un auklas, 30 medicīnas māsas. Izmaksas tiks veiktas martā. Kopumā vērtējot situāciju ar bērnu un darbinieku saslimstību Daugavpils bērnu dārzos, izglītības pārvaldē norāda, ka tā salīdzinot ar pēdējiem pāris mēnešiem ir uzlabojusies, tomēr joprojām paliek svārstīga. Februārī saslimušo skaits mazinājies salīdzinājumā ar janvāri un decembri, bet ja mēs paskatāmies uz tendencēm, mēs visu laiku priecājāmies līdz pagājušajai nedēļai, ka mums tā kā iet zudumā, mazumā, bet šo nedēļu, jau salīdzinot ar iepriekšējo nedēļu, visi rādītāji ir nedaudz pieauguši. Jā, tad mums palielinās saslimušo skaits gan bērnu, gan pedagogu, gan tehnisko darbinieku vidū. To mēs arī redzam pēc rīkojumiem par attālinātajām mācībām. Jā, pagājušajā nedēļa mums 7 grupas pa visām pirmskolas izglītības iestādēm mācījās attālināti, tad šonedēļ jau 10 grupas. Diemžēl turpina slimot gan bērni, gan pieaugušie, taču pēc izglītības pārvaldes rīcībā esošās informācijas inficēšanās notiek nevis izglītības iestādēs, bet gan mājās. Absolūti visos gadījumos, kad saslimuši bērni, bija konstatēts, ka viņi inficējās no pieaugušajiem, nevis otrādi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.